Šovasaru esam ne tikai koncertējušas, bet arī pastrādājušas mājās, studijā, šo to jaunu sagudrojušas, tāpēc šodien būs arī pāris jaunas dziesmas. Un kas šovasar ir bijušas koncertiem, varbūt jau būs dzirdējuši, bet jā, šīs vasaras jaunākās dziesmas, un viena no tām ir Danco Jāni. Nu tad, kur tie Jāņi ir? Kur ir tie Jāņi? Mūsdienās jau mazāk to Jāņi, bet šur tur vēl ir. Tad nu Jāņi pirmie danco, un mēs aiz viņiem. Jāniķājā visu gadu, atjājāņā vakariņu, rībē zemē atjājoti, skanē pieši nolecoti, dancojāņā.